Varētu teikt, ka Ziemas olimpiskās spēles Sočos Latvijai noslēdzās tikai šonedēļ. Tiesa simboliski. Šonedēļ tika prezentēta grāmata Latvijas Sočos, kas stāsta par 58 olimpiešiem, kas aizvadītajās sacensībās pārstāvēja mūsu valsti. Šī būs jau 11. Grāmata par mūsējo startiem pasaules lielākajos sporta svētkos. Tiesa pilnvērtīga mūsu dalība šajā pasākumā nākotnē varētu būt traucēta. Par divām tā dēvētajām Latvijas olimpiešu kalvēm – Murjāņu sporta ģimnāziju un sporta centru Mežaparks – izskan runas par to iespējamu slēgšanu. Uz sarunu par šiem un citiem ar sportu saistītiem tematiem esam aicinājuši Latvijas olimpiskās komitejas prezidentu Aldonu Rubļevski. Labrīt! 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 Cik zināms, vakar jums bija tikšanās ar premjeru Lendotu Straujumu. Vai sajūtāt, ka sportam būs atbalsts arī turpmāk? Jā, no Straujumas kundzes pārrunājot šo sportam aktuālos jautājumus, no kuriem jūsu divi minētie ir svarīgi, bet nākamā gada budžets ir svarīgāks, sajūtu atbalstu un domāju, ka tie risinājumi tiks sameklēti katrā ziņā līdz gada beigām, līdz 2015. Gada budžeta apstiprināšanai. Atbalsts varētu pieaugt? Atbalsts varētu saglabāties vismaz šā gada līmenī. Kā ir ar Murjāņiem? Jau pieskārāmies gan jūs, gan mēs. Tā ir vieta, kuras audzēkņi izcīnījuši visvairāk olimpisko medaļu. Kāda situācija ir šobrīd jūsu skatījumā? Manuprāt, sabiedrība, pieminot vārdu Murjāņi, saprot ļoti atšķirīgas lietas citiem. Tās ir jaunības un bērnības atmiņas par vidusskolu, kurā tika ļoti daudz laika veltīts sporta darbam un arī tika gūti lieli panākumi sportā. Citiem tā ir viena fiziska vieta Sējas novadā pie Valmieras šosejas, kur atrodas fiziski šī skola. Bet jāatcerās, ka Murjāņi ir ne tikai Sējas novadā esošā gan sporta skola, gan vidusskola, bet arī Jūrmalas filiāla ērēšanā, kur ir vienīgā vieta Latvijā akadēmiskās ērēšanas attīstībai tikpat augstā līmenī. Tādēļ faktiski Murjāņi tas ir kā simbols un kā tāds jēdziens sportistu, jauno sportistu attīstībai un izglītības iegūšanai. Un vairāk gadu garumā esam runājuši un šogad esam saņēmuši atbalstu jau ne tikai no pašām sportveidu federācijām, bet arī no Lielo pilsētu asociācijas, lai šāda tipa iestādes attīstītos visā Latvijā un lai ne tikai septiņi sporta veidi, kuru šobrīd valsts atbalsta caur Murjāņu sporta ģimnāzijas finansēšanu un sistēmu, bet arī pārējie olimpiskie un iespējams arī populāri neolimpiskie sporta veidi varētu saņemt pašvaldību un valsts atbalstu šādā veidā. Es domāju, ka Murjāņu jautājums un arī jūsu pieminētais Mežaparka jautājums tie ir nākamās Nacionālās sporta padomes darba kārtības jautājumi. Un šajā sēdē būs jāatbild uz ļoti daudziem jautājumiem gan ministrijas ierēģiem, gan sporta organizāciju pārstāvjiem, kā mēs redzam šo organizāciju tālāku attīstību. Bet vai tiešām citās pilsētās būtu nepieciešamā infrastruktūra, lai nodrošinātu ne tikai šos fiziskos treniņus, bet arī jauniešu izglītošanu? Tas ir viena no tām Murjāņu būtiskākajām lietām. Jā, tieši es gribēju teikt, Lielo pilsētu asociācijas vēstuli, kas ir adresēta arī premjerministrei Straujumai, runā par šo jautājumu, ka pēc milzīgiem ieguldījumiem, kas iepriekšējos 15 gados ir veikti lielāko pilsētu sporta infrastruktūras attīstībā, šajās pilsētās ir sportam pilnīgi visa atbilstošā infrastruktūra, lai nodrošinātu mūsdienu prasībām atbilstošas treniņu apstākļus ļoti daudzos sporta veidos. Piemēram, ja mēs saskaitījām visos olimpiskajos centros trenējas vairāk nekā 50 sporta veidu pārstāvji. Olimpiskie sporta veidi ir 34, bet kopumā vairāk kā 50 sporta veidu pārstāvi var trenēties šajos centros. Un visās šīs pašvaldībās ir arī ļoti labi attīstīta izglītības struktūra, sākot no bērndārza un beidzot ar augstskolu. Tā kā par šo jautājumu problēmu nevarētu būt. Tad jūs esat tāds vairāk optimists, ja tā var izteikties, pat ja Murjāņu slēgtu, tad šāda te apmācība nozara attīstītos citās pilsētās? Es uzskatu, ka Murjāņus nedrīkst slēgt un par to pat nedrīkst runāt, kamēr šī jaunā sistēma nav radīta citur. Un jebkurā gadījumā tiem sporta veidiem, kurus šobrīd valsts atbalsta Murjāņos, to eksistence ir vitāli svarīga. Kā ir ar sporta centra Mežaparks? Vai tur tiešām arī jūs saskatāt kaut kādas sautīgas intereses? Es varētu teikt, ka ir augsne aizdomām par šādām lietām, jo dažas darbības no
izglītības zinātnes ministrijas puses gada garumā par to faktiski liek domāt. Un lielākais trūkums ir informācijas neesamība par šo tēmu. Es ceru, ka Nacionālā sporta padoma maija beigās vai jūnija sākumā spiedīs ministrijai paust savu viedokli, kas tālāk Mežaparkā notiks. Ar direktoru maiņu vien, kā šobrīd ir noticis, es domāju, nepietiks. Pirmdien skolotāji rīkoja protesta akciju. Kas satrauc sporta skolotājus? Sporta skolotāji ir tādi pašīs pedagogi kā pārējie un cilvēku cienīgu dzīvi vēlās katrs, kurš sevi atdod darbam un pilnvērtīgi strādā. Plus vēl jāņem vērā, ka sporta skolotāju darbs ir ne tikai garīgs, bet arī bieži vien fizisks, jo viņiem jāspēj lielākoties pašiem arī rādīt to, ko viņi prasa, lai izdara bērni. Tas ir jautājums par izdienas pensijām? Nē, es runāju vispirms par attiecīgu darba samaksu. Un mēs jau arī Olimpiskās komitejas ģenerāla asamblējā ar aicinājumu griezāmies pie valdības. Mēs uzskatām, ka no nākamā gada vismaz ir nepieciešams nodrošināt 85% no sporta pedagogiem, iespējams arī visiem pārējiem skolotājiem, maksājumās darba algas, kāda tā bija līdz 2008. Gadam ieskaitot. Šobrīd daudzas pašvaldības, kuras to spēj, sporta skolotājiem arī sporta skola treneriem piemaksā. Bet tas īstenībā nebūtu pašvaldību uzdevums. Pašvaldību uzdevums būtu radīt infrastruktūru un nodrošināt to materiālu tehnisko bāzi. Šobrīd pašvaldības ir spiestas piemaksāt, lai nodrošinātu šo darbu pirmkārt un lai varētu cerēt uz panākumiem nākotnē. Jums līdz jaunākā grāmata par Latvijas olimpiešiem, Latvijas Sočos. Kas tajā ir atšķirīgs no iepriekšējiem izdevumiem? Pēdējās četras grāmatas par olimpiskajām spēlēm – Turīna, Londona, Vankūvera, Pekina, arī Soči – ir grāmatas visīstākajā nozīmē kā oriģināla literatūra, jo šeit ir stāsts par mūsu sportistu ceļu un startiem olimpiskajās spēlēs. Kā viņi nokļuva olimpiskajās spēlēs, kāds darbs tika ieguldīts cīnoties par kvalifikāciju, un kā notika šo augsto vietu izcīnīšana, kādas bija emocijas un kādas tās valdīja visapkārt. Šajās 288. Lapas pusēs ir atspoguļot arī sporta statistika, kur ir visi Latvijas sportisti, neatkarīgi no tā, kādu valsti viņi ir pārstāvējuši, starti olimpiskajās spēlēs pieminēt un atspoguļot. Tātad šī ne tikai fotoalbums un interesanti lasāmvieli latviski un angliski, bet arī ļoti laba vēsturiska liecība un statistikas krājums tiem, kas interesējas par sporta statistiku. Lielas paldies par sarunu. Paldies. Paldies un redzēšanos.